Drīzumā Līvānu iedzīvotājus sagaida būtiskas izmaiņas atkrituma apsaimniekošanā. Pirmkārt, no 1. oktobra samazināsies SIA Līvānu dzīvokļu un komunālā saimniecības atdzīves atkrituma apsaimniekošanas pakalpojuma maksa. Tarifs par 1 kubikmetru atkritumu būs par 1,51 eiro mazāks – 18,09 €. Otrakārt, no 1. oktobra būtiskas izmaiņas būs sadzīves atkritumu uzskaitē daudz dzīvokļu māju iedzīvotājiem. Līdz šim bija noteikts normatīvs, te jau 1 kubikmetrs nešķiroto sadzīves atkritumu gadā uz katru daudz dzīvokļu māju dzīvokļos deklarēto iedzīvotāju, bet ņemot vērā reālo situāciju, ka no daudziem atkrituma savākšanas punktiem tiek izvests 2 līdz pat 6 vairāk atkritumu nekā noteikts normatīvā, nolemts mainīt kārtību, kādā notiek uzskaita. Turpmāk maksa par nešķiroto sadzīves atkritumu daudzumu tiks aprēķināta, ņemot vērā faktiski sarežoto atkritumu daudzumu no mājai piesaistītā punkta un sadalot šo daudzumu starp deklarēto iedzīvotāju skaitu konkrētajā mājā. Šāda kārtība nozīmē, ka zaudētāji būs tie, kuru mājai piesaistītajos konteineros atkritumus met citu māju iedzīvotāji. Lai cīnītos ar šo problēmu, Līvānu novada doma nolēmusi pastiprināt kontroli, palielinot reidu skaitu. Līvānu novada domas speciālisti uzsver, ka privātu māju iedzīvotāji nedrīkst mest savus atkritumus daudz dzīvokļu mājām paredzētajos konteineros. Katrai privātu mājai jābūt noslēgtam līgumam ar atkritumu apsaimniekotāju, paredzot individuālu konteineru vai marķēto atkritumu maisu izmantošanu. Sots par šo noteikumu pārkāpumiem ir no 15 līdz 140 eiro fiziskām personām un no 70 līdz 700 eiro juridiskām personām. Tā kā maksa par atkritumu izvešanu turpmāk tiks aprēķināta dalot atkritumu daudzumu uz mājā deklarēto iedzīvotāju skaitu, ir svarīgi pārliecināties par dzīvoklī dzīvojošo un deklarēto personu skaitu atbilstību un saulēcīgi informēt Līvānu dzīvokļu un komunālo saimniecību par dzīvoklī deklarēto personu skaita izmaiņām. Tāpat speciālisti atgādina, ka ik viens iedzīvotājs var samazināt atkritumu apjomu un līdz ar to arī maksu par apsaimniekošanu, šķirojot atkritumus, jo par šķiroto atkritumu izvešanu iedzīvotājiem nav jāmaksā. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.